Re, viss ēters ir te! Un sākam ar šīs dienas vienu no galvenajām ziņām, proti, ka atzīmējot Latvijas un Grieķijas diplomātisko attiecību simtgadi, Rīgā divu dienu vizītē ir ieradusies Grieķijas prezidente. Tiekoties ar valsts prezidentu Egilu Levitu, tiks runāts arī par pat labu aktuālo karu Ukrainā. Un arī, protams, par Eiropas drošību, bet vairāk stāstīna Strazdiņa. Dienvidzemes Grieķijas prezidenti un viņas dzīves biedru Rīga sagaidīja ar lietainām debesīm, taču satikšanās bija silta, jo abas puses šādi apliecina, ka diplomātiskās saiknes ir ciešas un stipras. Un tas jau īpaši ir svarīgi laikā, kad visa uzmanība pievērsta drošības situācijā Eiropā. Tas arī kļuva par vienu no svarīgākajiem tematiem abu valstu prezidentu sarunās. Mēs pārunājām Krievijas karu agresiju pret Ukrainu. Gan Grieķija, gan Latvija ir uzņēmusi Ukrainas bēgļus, un mēs darām visu iespējamo, lai palīdzētu Ukrainai. Latvija ir viena no tām valstīm, kas palīdz Ukrainai gan militāri, gan politiski, gan ekonomiski, un mēs arī turpināsim šo palīdzību. Lai arī Grieķijas politiskās un vēsturiskās attiecības ar Krieviju āleži ir bijušas tuvas, Grieķija, būdama ar lielu pieredzi NATO un Eiropas Savienībā, atbalsta Ukraiņu cīņā pret agresoru. To Grieķijas prezidenti apliecināja arī preses konferencē. Tas ir bezpamata uzbrukums Ukrainai, jo tā ir suverēna valsts, un mēs viņiem esam nosūtījuši ne tikai humāno palīdzību, bet arī militāru aprīkojumu, un to turpināsim darīt arī nākotnē. Vācija ir noteikusi nosūtīt modernu militāru aprīkojumu uz Grieķiju, savukārt Grieķija to nosūtīs uz Ukrainu. Līdz ar to mēs esam pilnībā apliecinājuši gatavību iestāties par starptautiskajām normām. Prezidenta arī atzina, ka Grieķija atbalstīs Ukrainas pievienošanos Eiropas Savienībai starptautisko normu kārtībā. Abas puses arī apliecināja atbalstu pret Krieviju vērstajām sankcijām. Grieķijas prezidenta arī uzsvēra, ka atbalsta Somijas un Zviedrijas pievienošanos NATO, pret ko iebilstās kaimiņu valsts Turcija. Vizītes laikā Grieķijas prezidenta arī vērs uzmanību uz aizvien saspīlētajām attiecībām ar Turciju Ziemeļ-Kipras jautājumā. Pēc preses konferences sekoja svinīgā zieda nolikšanas ceremonija pie brīvības pieminekļa, bet rīt Grieķijas prezidentes vizīte Rīgā turpināsies un plāno tikšanās ar premjeru un citām amatpersonām, NATO strateģiskās komunikācijas izglītības centra vadību, būs arī kultūras programma Latvijas Nacionālajā mākslas un arī okupācijas muzejā, būs grāmatas dāvinājums Nacionālajā bibliotekā un mākslas centrā NOAS atklās izstādi par godu abu valstu diplomātisko attiecību simtgadēji. Ina Strazdiņa, Gints Amoliņš, Ivans Milovs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas.